Stāsti Latvijai! Esiet sveicināti, izstāsti Latvijai skatītāji. Tuvojas vasara un tik daudz vielas pārdomām. Skatāmies! Izstāsti Latvijai! Ja būvē vai remontē, meklē būvniecība ABC. Ja jautājumi par medicīnu, meklē Medicīne LV. Izstāsti Latvijai! Šodien viesojamies arī izstādē Auto 2025. Izstāsti Latvijai! Favorite Rent – pilna servisa autonoma mūsdienīgam dzīvesveidam. Auto Favorite grupas uzņēmums ar 12 gadu pieredzi autonomas tirgū. Favorite Rent auto izstādē prezentēja salīdzinoši jaunu autonomas pakalpojumu Auto abonements, kā arī piedāvā dažādus ilgtermiņa nomas risinājumus gan uzņēmumiem, gan privātpersonām. Iepazīsties arī ar īstermiņa autonomas piedāvājumiem. Auto abonements – vieda izvēle bez ilgtermiņa saistībām. Tas ir vienkāršs un ērts veids, kā izmantot automašīnu bez lieliem sākotnējiem ieguldījumiem un ilgtermiņa līgumiem. Maksājot fiksētu mēnešu maksu, tu saņem visu nepieciešamo – apkopi, remontus, apdrošināšanu un tehnisko atbalstu. Nav jāuztraucas par uzturēšanu vai auto vērtības kritumu. Brīvība un komforts ikdienā, bez liekām rūpēm. Izstāsti Latvijai! Forum Auto gandrīz 20 gadus auto nozarē. Kopš 2007. gada Forum Auto ir Kia oficiālais dīleris Latvijā. Un šo gadu laikā izaudzis par stabilu un atpazīstamu vārdu auto nozarē. Nāciet un apklājiet Kia jaunos modeļus. Šogad izstādē mēs akcentu esam likuši uz EV3, EV6 un EV9. Un šie modeļi ir piemērs inovācijām un mūsdienīgām tehnoloģijām. Šogad mēs vēlētos izteikti akcentēt mūsu jauno EV3, kas tikko ir ieguvis pasaules gada balvu, kā labākais auto ar tā sniedzamības diapazonu līdz pat 605 km divvirzienu uzlādes iespēju, kas nozīmē, ka ne tikai jūs varat uzlādēt savu elektroautomašīnu, bet jūs no savas elektroautomašīnas varat uzlādēt arī savas ierīces tādus kā elektrovelosipēdus un citas. Mums vien jāatzīst, ka vēl šobrīd vispieprasītākie modeļi ir Kia Ceed un Kia Sportage. Sportage saglabā savu popularitāti. Jau šajā vasarā gan būs pieejama modeļa atjaunojums, kas piedāvās uzlabot gan dizainu, gan arī tehnoloģijas. Un šī gada beigās mēs ļoti gaidām jauno Kia K4, kas aizstās esošo Ceed modelīti. Mūsu galvenās piedāvājuma priekšrocības ir 7 gadu garantija, ātra uzlāde. Mūsu elektroauto var uzlādēt salīdzinoši ātrā laikā, kas nodrošina, ka jūs varat veikt garus pārbraucienus ar savu jauno Kia elektroautomašīnu. Kas ir būtiski, cenas un kvalitātes attiecību. Pār esošajiem piedāvājumu cenu jūs varat iegūt ļoti kvalitatīvus transporta līdzekļus. Ja esat jaunas automašīnas meklējumos, mēs jūs laipni gaidīsim mūsu salonos Mežciemā un Ulmeņgatve vai arī vienkārši mūsu mājaslapā. Forum Auto. Tavs ceļš sākas šeit. Izstāsti Latvijai! No 2025. gada 1. marta līdz 31. maijam pērkot Goreņa un Haier firmas tehniku loterijā. Kopā 100 balvas. Meklē PTA sadzīves tehnikas veikalā. Skaista diena, labs noskaņojums, un es dodos uz vietu, kur satiekas labākie. Jā, PTA sadzīves tehnikas veikals Dambja 3A. Varbūt te nav smalki bruģēts pagalms, bet ir eleganta piebraukšana. Varbūt te nav glamūrīgas, izsmalcinātas telpas, bet ir visplašākā sadzīves tehnikas izvēle vienu vietu. Jau vairāk kā 25 gadus PTA domā par saviem klientiem, un tas ir patīkami. PTA veikalā
Savus īpašniekus gaida populārāko ražotāju sadzīves tehnika. Ja neesi pārliecināts par savu izvēli vai rodas kādi āķīgi jautājumi, meklē pārdevēju konsultantu. Visām precēm, protams, ir garantija. Ar iespēju iegādāties papildus garantiju. Te viss notiek ātri. Iespējama ātra piegāde klientam vēlamā laikā. Te viss nopērkams viena vieta. Komfortam lielā sadzīves tehnika. Iebūvējamā tehnika. Ikdienai virtuves mazā tehnika. Tīrībai putekļu sūcējiņi, robotiņi. Labsajūtai ventilātori, kondicionieri, sildītāji. Es neesmu tik bagāts, lai maksātu divreiz. Viela pārdomām. Negribi tērēt laiku, sēdi mājās un klikšķini PTA LV. Zverīga laba izvēle. PTA. Daram, kā mēs jums daram. Jep. Izstāstī Latvijai. Biovide veic izbūves darbus jau 10 gadus. Spēj rast risinājumu jebkurai situācijai. Augsti gruntsūdeņi, mazs sabūves gabals, Biovidei tā nav problēma. Šodien mēs tiekamies pie klienta, kuram nepieciešams sakārtot lietus ūdens novadīšanas sistēmu. Liela tehnika šeit palīdzēt nevar, druscītiņ palīdz maza tehnika, bet pārsvarā viss darbs tiek veikts ar rokām. Sveiks, Kristap! Sveiks, Enār! Konkrētā māja, lietus, ūdens, noteks sistēma. Līdzīgi, jā. Bet vienmēr sakot, lietainā dienā visi notekūdeņi no jumta, visi, kas tiek novadīti vai vadās no jumta, tad mēs attiecīgi šodien cenšamies to visu konkrēti novadīt vienu vietu, lai tad nebūtu mitri, bruģi, zālāji, un lai tas mitrums tiešām tiek aizvadīts tālāk no ēkas pamatiem un pašas ēkas. Lietus ūdens tiek novadīts centrālajā sistēmā, alternatīva. Jā, ir mazliet jāpiedomā par tā, kur novadīsim, jo nav iespējas novadīt vai atklāt ūdens tilpnē grāvī. Šajā gadījumā mēs tad attiecīgi vadām projām tālāk no ēkas, tomēr zālienā, esošā klienta teritorijā, bet tomēr tālāk no ēkas un infiltrēsim gruntī. Augsti gruntsūdeņi, tas bišķiņi apgrūtina? Teiksim tā, kā kurās situācijām. Protams, ka augsti gruntsūdeņi ir problēma, ir sarežģījumi. Arī šajā gadījumā ēka tomēr ir mazliet zemāka, bet teiksim tā, ka normas robežās šeit viņi ir diezgan augsti, bet tomēr spējam realizēt klienta plānotos darbus un atrisināt klienta problēmu. Bet ir, protams, gadījumi, kur tiešām ir ļoti zemi, tad papildus jāliek tādas pārsūknēšanas stacijas. Var sakot, jebkurā situācijā mēs spējam rast risinājumus, vienīgi ir jāpiedomā par konkrētiem risinājumiem. Ir arī jūsu viena no jomām kanalizācija? Kanalizācija tas būs primārais, ar ko mēs ikdienā nodarbojamies, gan pilsētas centrālajā tīkla, jeb arī, kad nav iespējas pieslēgties pilsētas tīkliem, tad mēs piedāvājam dažādas lokālas risinājumus. Ar kanalizāciju arī ir tiešām daudz risinājumu un it sevišķi privātu mājām, kur tās ēkas ir varbūt netik ļoti pārdomāti, iebūvētas, vai vairums gadījumos ir tie vecie padomu laika tie mantojumi, kur tas viss ir bijis stipri vienkāršāks, un tās prasības tomēr aug, un līdz ar to tad tie risinājumi ir jāveido jau esot pie klienta teritorijā, jāplāno, ko mēs varam reāli izdarīt šajā situācijā. Ir jauns gruntsgabals, varbūt ir jau kāda veca māja, kas iegādāta, un ir kaut kādas problēmas. Es zvanu jums, sākot no projekta un beidzot ar materiālu. Tas viss ir jūsu pārziņā. Vai plāno iegādāties, vai ir jau esošs zemesgabals, ko vēlās apdzīvot, būvēt, tad ir jāsāk ar projektu izstrādi un to visu mēs varam nodrošināt. Visbiežāk, protams, ir tie gadījumi, kad klientam jau ir esošs īpašums un vēlās uzlabot. Tādos gadījumos, ja arī rodās kādas problēmas smakas vai tiešām vēlās modernizēt, droši, kurā gadījumā zvans mums, braucam pie klienta uz vietas, skatāmies, izrunājam visu, saprotam konkrētu risinājumu, tad kopstiski vienojamies un tad tālāk projekta izstrāde, saskaņošana, darba realizācija, projekta nodošana eksploatācijā, visas nepieciešamās formalitātes, viss varam veikt. Jā. Aizvien biežāk aktuāls ir bioseptiķis. Aktuālāk ir pieslēgties centrālajiem tīkliem, tas būtu kā vislabākais.
risinājums. Bet gadījumos, kad nav iespējas pieslēgties par minēto biosetiķi, tas būs vairāk paredzēts jau ārpus apdzīvotām vietām, jo viņš nebūs tik kvalitatīva kanalizācijas sistēma kā bioloģiska attīrīšanas iekārta. Blīvi apdzīvotās vietās, mazdārziņi, pilsētas teritorijās ir augstākas prasības attiecībā tieši uz kanalizācijas sistēmām lokālajām. Tādējādi mums ir tomēr jāiet līdz tam visam un jāpiedāvā augstāks standarts un labāk risinājumi. Kas man ļoti uzrunāja dziļurbums un spice. Jā, tas ļoti daudziem klientiem tiešām ir aktuāla tēma, un jo vairāk dzirdam, tiešām uzslavu par to, ka mēs esam arī tam pievērsušies, kad mēs spējam nodrošināt, teiksim, pilnu servisu. Tiešām kanalizācija, ūdens, vēl jāpadomā par elektrības pieslēgumiem. Tad būtu, teiksim, pilns komplekts, jo tās ir tās komunikācijas, kas ir tiešām vajadzīgas. Jā. Dziļums atkarīgs no dziļuma, spices, tur tiešām ir ļoti daudz faktori. Es ieteiktu vienkārši zvans mums uz ofisa, tad mēs konkrēti varam arī minēt, ne tiešām precīzi, bet aptuveni, tiešām ļoti aptuveni, teiksim tā, tos dziļumus un attiecīgi izmaksas varam precizēt. Skatoties reklāmu uz busiņu, ļoti uzrunāja pagrabs. Cik dziļi rokam, cik lieli, horizontāli, vertikāli ieiešana, slīdam pa slitkalniņu. Tieši tā, kā arī minēja, visus tos variantus, tas viss ir iespējams. Gan vertikāls ieejas, gan 45 grādi ieejas, gan arī horizontāls ieejas pagrabi dažāda veida, dažāda izmēra, dažāda krāsa, tiešām ļoti daudz variācijas ir. Mēs varam dažādu veidu pagrabus saražot, izveidot, iebūvēt. Tas viss ir no mūsu puses iespējams. Jā. Jebkurā situācijā, principā, risinājums vienkārši ir jādara un viss ir atrisināms. Atradīsim risinājumu jebkurai problēmai un ieteiksim labāko variantu. Uzticies profesionāļiem, sazinies ar BioVide. Izstāsti Latvijai. Rīgas Stradiņa universitāte ir fiziski aktīva, uz inovācijām un attīstību vērsta, atvērta Eiropas universitāte. Šodien mēs būvējam savu nākotni, jo mēs uzskatām, ka šajā nākotnē, šajā skaistajā objektā Rīgas Stradiņa universitātes sporta centrā notiks ne tikai studentu un docētāju aktivitātes, ne tikai dažādu sporta komandu sagatavošanās atbilstīgiem mačiem, ne tikai pašas sacensības, bet tā būs arī kolosāla vieta mūsu studiju procesam, mūsu pētniecībai un mūsu inovāciju attīstībai. Un šodien es vēlos pateikt milzīgu paldies ļoti lielam cilvēku skaitam, gan mūsu kolēģiem no infrastruktūras departamenta, no visiem citiem departamentiem, mūsu sporta kluba pārstāvjiem, mūsu sportistiem, mūsu arhitektiem, mūsu sadarbības partneriem, Selva būve. Un mēs ļoti, ļoti ceram, ka jau 26. gadā šis objekts tiks nodots visu mūsu lietošanai. Izstāsti Latvijai. Mēs atrodamies Štādē, Lejas-Saksijas pavalstī Vācijā, kur mēs tikko svinīgi atklājām Štādes pilī Rīgas Stradiņa universitātes filiāli Vācijā. Ne tikai pirmā filiāle Rīgas Stradiņa universitātei, bet filiāle visām Baltijas augstskolām kopā. Tā ir pirmā filiāle, kad mēs, Rīgas Stradiņa universitātes docētāji, Rīgas Stradiņa universitātes Vācijas izcelsmes studenti, strādāsim kopā, mācīsimies Elbes klīnikā Štādē. Protams, var teikt, ka Rīgas Stradiņa universitāte ir top līderis ārvalstu studentu izglītībā Latvijā, Baltijas valstīs, jo jūs jau ziniet, ka 26% no mūsu ārvalstu studentiem
pārstāv kādu no 85 pasaules valstīm. Vairums studentu nāk no Vācijas, no Skandināvijas valstīm, tāpēc 4 gadus atpakaļ mēs sākam šo štādes projektu. Iniciatori bija mūsu Vācijas kolēģi, kuri bija izpētījuši mūsu starptautisko Eiropas reputāciju augstākās izglītības iestāžu vidū, un šodien filiāli ir gatava. Mūsu augstākās izglītības eksporta pienesums no Rīgas Stradiņu universitātes jau šodien ir aptuveni 140 miljoni gadā. Un prognozējot nākotni, tuvāko 6 gadu laikā, mēs varētu ienest Latvijas valsts budžetā vairāk kā miljārdu eiro. Mēs ceram, ka ar šo aizsāksies filiāļu tīkla veidošana Vācijā. Mums ir lieli nodomi, un es domāju, pirmai filiālei sekos nākošā un nākošā, bet katrā ziņā šodien mēs esam pateicīgi mūsu kolēģiem, kuri palīdzēja izveidot šo filiāli, mūsu ārvalstu studentiem, kuri piedalījās pilotu projektā, kā arī mūsu štādes sadarbības kolēģiem, sevišķi profesoram Holgeram Šmitam, par viesmīlību, par sadarbību, ka mēs varam šodien likumīgi sākt savu augstskolas darbu Vācijā. Paldies! Izstāsti Latvijai! Rīgas Stradiņu universitātes sociālo zinātņu fakultāte piedāvā jauniešiem apgūt žurnālistikas profesiju, un tā joprojām mūsdienās ir aktuāla, lai gan, protams, mēs zinām un dzirdam apkārt, ka komunikācijas un informācijas vide mainās, digitālā vide arvien pieaug un kļūst aktuālāka. Mēs daudz dzīvojamies sociālajos mēdījos, katrs var būt informācijas veidotājs, izplatītājs, zūd varbūt tās iepriekšējās kādreizējās principi un procesi. Tomēr tik un tā žurnālistika, profesionāli mēdīji sabiedrībā pilda ārkārtīgi būtisku funkciju, jo profesionāli žurnālisti veido saturu atbilstoši profesionālajām praksēm, labas prakses piemēriem, ievēro profesionālo ētiku, rūpējas par to, lai mums būtu daudzveidīga informācija, pārbaudīta informācija. It kā informācijas ļoti daudz, bet mēs bieži vien nezinām, cik pārbaudīta vai nepārbaudīta tā ir, un vai tā kalpo tādām sabiedrības labākas funkcionēšanas principiem un vajadzībām. Žurnālistikas studijās tas standarts, ar ko mēs sākam, ir ziņu veidošana, kas ir žurnālistikas pamats. Bet studiju laikā mēs piedāvājam apgūt arī daudzus citus satura veidošanas žanrus, aprakstu rakstīšana, interviju veidošana, un mēs mācam to darīt dažādos formātos. Tātad drukātais, digitālais, audiovizuālais, audiālais. Tāpat arī mācam fotografēt, proti domāt multimediāli un rūpēties par to, lai tas saturs būtu pielāgojams ļoti dažādām platformām, kuras mēs mūsdienās izmantojam. Un mēs mācam, arī strādāt dažādās tematikās, proti kultūras žurnālistika, tāda politiskā, aktuālā, sociālā žurnālistika, pētnieciskā žurnālistika, sporta žurnālistika, fotožurnālistika. Tātad katrai šai tēmai mēs veltam dažādus kursus, kas noteikti ir papildināti arī ar praktisko daļu. Un tas, kas ir būtiski, ka arī mūsu studijas ir caurvītas ar tādu simulāciju, jo mums ir pašiem savs studentu mēdījis, kurā studenti jau no pirmajām studiju dienām iet, praktizējas, saprota redakcijas vidi, principus, kādi strādā, ierauga visu arī to aizkadra dzīvi žurnālistikas profesijā un iegūst arī platformu, kurā veidot savas pirmās publikācijas un veidot savu portfolio, ar kuru vēlāk jau iet un piedāvāt savus pakalpojumus, savas prasmes industrijai. Tāpat mēs arī piedāvājam prakses iespējas. Studenti 2 semestrus dodas praksē uz mūsu Latvijā zināmiem mēdījiem. Ja tu vēlies gādāt par to, lai sabiedrība būtu informēta, lai tai būtu piedāvāts daudzveidīgs, interesants, vērtīgs saturs, tad mēs gaidām tevi Rīgas Stradiņu universitātes sociālo zinātņu fakultātē žurnālistikas programmā. Izstāsti Latvijai!
es izvēlējos mācīties māzinībās, tāpēc kopš bērnības man ļoti patīk klausīties mammas stāstus par slimnīcu, par dažādām situācijām, un tas man īstenībā ļoti intriģēja. Kāpēc RSU? Tāpēc, ka es esmu dzirdējis, ka gan praktiskās, gan akadēmiskās zināšanas ir līdzvērtīgi labas, un nomācoties 4 gadus, es īstenībā varu pateikt, ka tā tiešām ir, jo kopš 2. semestra, katru semestru mums bija prakses, dažādās medicīnas iestādēs. Sākot no 1. semestra, mēs bijām šeit un mācījāmies dažādas iemaņas. Piemēram, ielikt intravenozo katetru, kā arī piedalījāmies dažādās simulācijās. Piemēram, ko darīt, ja bērns ir aizrījies ar Lego klucīti vai kaimiņš nocirts sev pirkstu. Māzinības ir domātas cilvēkiem, kas ir iejūtīgi un gatavi palīdzēt citiem. Medicīnas izglītības tehnoloģiju centrā Rīgas Stradiņu universitātē studentiem, kuri studē māzinības, ir iespēja sākt mācīties visu pacienta ciklu ārstniecības iestādē, sākot no neatliekamās medicīnas klīnikas, vēlāk nonākot pacientu aprūpes palātās, kā arī mums ir reanimācijas palātas un operāciju simulāciju bloks. Mūsdienās māsu profesija ir būtiski mainījusies. Māsām ir jāspēj orientēties mūsdienu tehnoloģijās, konsultēt pacientus, izglītot pacientus. Rīgas Stradiņu universitātē mēs nodrošinām mūsdienīgu apmācību, izmantojot jaunākās tehnoloģijas, nodrošinot mūsdienīgu vidi, izspēlējot klīniskās simulācijas, ar kurām māsas sastopās reālajā dzīvē slimnīcās. Ja arī jūs vēlaties, lai par jūsu uzņēmumu uzzina visa Latvija, zvaniet, rakstiet. Izstāsti Latvijai. Tiekamies! Izstāsti Latvijai! Paldies, ka bijāt kopā ar mums. Piesakojiet mums sociālos tīklos un tiekamies jau nākamajā raidījumā. Atā!